Jau 20 gadu ēterā Radio SVH. Dziesmu par dzīvi. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Ekstravagantais pērkona vokālists Raimonds Bartaševičs. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi un šodien ciemos Raimonds Bartaševičs. Sveiks, Raimond! Sveiki! Klau, nu, man ir īstais brīdis atzīties, ka man skolas laikā nemaz nepatika grupa Jumpra un ļoti patika pērkons. Es nienu to neesmu teicis iepriekš. Jā, nu tagad neviens to nedzird. Jā. Tagad neviens to vairs nenovērtē, vai ne? Jā, nu labi, ievads man patīk, tālāk kas būs. Tālāk, domājot par grupu pērkons un domājot arī par tavu darbību tajā, es tikko braucu no Rīgā iekšā no Tālinas šosejas puses un tur visi cilvēki devās milzīgā sastrēgumā uz pozitīvu uz to festivālu. Un tad es padomāju, nu, piemēram, Pērkons daudz atcerās dēļ tā paša vilciena, kas gāja no ogras. Jā. Bet tagad braucot kādu pozitīvus, nu prātā nenāk, ka kāds kaut ko varētu izdemolēt. Man tāds cik, ka rock'n'rolls ir beidzies. Viss tagad ir projekti, ir kaut kādas grupas un menedžeri, viss tik prātīgi un nav nekāda dumpja un protesta. Man žēl mazliet. Es varētu tev piekrist, tāpēc, ka... Nu, varbūt sāksim ar to, ka es esmu ļoti laimīgs cilvēks, cik vien laimīgs muzikants var būt. Piedzimt tajā brīdī, ka viss sākās, ja, un iziet visam tam cauri, tas tā kā, nu, gleznotājs iedomājas renesanses laikā dzīvot, ja, ka viss notiek, ja. O, ne par vēl tautas dziesmu skanēja sākumā, tāpēc, ka mēs piedzim majoros kaut kur ap 50. Gadi iedomājas, kā tas viss izskatās. Mājās ir tikai tautas dziesmas. Par rādio skan Marīna, tā, nu, tā ir tā. Vide, kas notiek riņķī apkārt. Tad sākās kaut kāda skola, kaut kāda muzikas skola, jā, viss tās akadēmiskās lietas, viss skaistās muzikas. Un tad notiek tas sprādziens.
tad nāk tas sprādziens. Un, un tas ir tas, ko tu saki pozitīvs šodien, ja? Vai būs tā revolūcija, vairāk nebūs, nē. Noteikti, nē, muzikā, nē, nē. Varbūt būs apvērsums zinātnē vai medicīnā, ja es sagaidu visdrīzāk, ka medicīnā tagad būs baigais. Bet muzikā vairs nē, tā kā gleznošanā bija, arhitektūrā bija, muzikā bija. Nu, tagad gaidām nākumu. Nu, tā pa spirāli atkal var būt kādreiz, jā. Bet tā, ka tuvākajos gadu desmitos mūzika varētu uzsnēst revolūciju, nebūs, ne? Es neprognizēju. Vispār pa to revolūciju es teikšu tā, kopš mūzika sāka saukt par produktu. Tas bija gala sākums. Tas ir gala sākums. Mūzika ir, ir akts, svētsvinīgs akts. Manā uzturē tas ir tā, ka pārlaikos cilvēki gāja uz templi, un tur viens strinšķina, citi klausās, jā. Un meditēja vai tur skrienam puguns, kur dansotam. Tas ir akts. Un, un ja to mūziku nosauc par produktu, ja, tad akts bez partnera zinām, kā saucās. Arī produkts. Ar cenu un pagalpojumu. Nu, jā. Jā. Bet tad skaidrs, ka tas varbūt dumps ir beidzies, bet tā sava lieta ir izdarība. Bet varbūt, ja mēs tā mazliet sākām no tās bērnības puses, bērnība tev Jūrmalā. Jā. Un varbūt dažos vārdos, kāda bija Jūrmala tajā laikā? Nu, neviens par jauno vilnu tajā laikā pat nemurgoja, ne? Nezinu, grūti pateikt. Grūti pateikt. Nu, estrāde, koka, tad gliemežnīca, jā. Kāds spēlē, varbūt kaut kādi pūtēji, kaut kāds kvartets spēlē. Danso kaut kāda kompānija. Akordions skan uz ielas, jā. Tādi ir, rādio ne, varbūt tie zina, tādi rupori bija staba galos, jā. Bet tas bija Krievu laiks, un tas bija drausmīgi kaut kādas tur tāds Dunajevska mārši, ja. Nu, tā fons ir tāds. Bet, bet, cik es atceros, muzicēja visi mājās. Visi, nu, tādas veranda tipa mājiņas tādas. Viņas it kā vasarnītas, bet tur piešķīra visādiem tur pilsoņiem, tā kā dzīvokļus. Maniem vecākiem ar piešķīra tādu. Kaut kādu izbijusi vasarnītas, kur bija saimniekus pazuduši vai pamoguši. Un tā mūzika skanēja no katra loga, bet vai, vai akordeons, vai mandolīne, ja? Ļoti brīnišķīgs instruments, mandolīne šodien reti, kurš spēlē, ja? Man krustā spēlē mandolīne, paps akordeonu, un tur. Nu, tad mājas muzicēšana, pilnīgi visur, kur kaut kādas, nu, es kā bērns tur gājas kaut kādām dzimšanas dienā, vai kāzas, mani vecāki arī toreiz viņiem draugi precējās, un, nu, visu tā mūzika tur bija tur tāda, nu, mājas muzicēšana. Nu, dzīve un bez pastiprinātāja. Tieši tā. Jā, nu, gramofons bija vienīgais, kas bija mehanisks. Nu, tāda bija tā vide apmēram, jā. Citi cilvēki atceras bērnību pēc smaržām, tur pankūku, šķūnīts, darva, jūra. Izklausās, ka tu bērnību atceries pēc skaņām, tur Dunajevs, kas tur akordeons, mandalīna. Varētu tā teikt, jā, skaņa. Kāpēc skaņa? Man, manuprāt, skaņa ir vispār visiederbīgākais, kas, kas varbūt, es pat kaut kur dzirdēju, ka viss visums sastāv no vibrācijas, un ka īstenībā mēs visi vibrējam nepārtraukti, tā ka skaņa ir, es arī dažiem saku pērkons, jā, kāpēc pērkons? Tāpēc, ka nozipsnī zibens neviens nebīstās, viņam vienalga, bet ka nogrāmi, no tad noraustās nepa jokam. Tāpēc tā skaņa, nu, man liekas, tas ir pamats, pamats, un, un man tā skaņas atmiņa, jā, jā, tieši, tieši kaut kādi tādi fonetiskas lietas. Un es vēlāk pateikšu, kāpēc, kāpēc Beatle, kāpēc katedrāli, kāpēc es vispār sāku nodarboties ar šo nodarbu. Tieši ir tās fonetikas, jā, ka es izdzirdēju Beatles, es tieši nevēlu nesapratu, ko viņi dzied, es arī tagad daudz nesaprotu. Nu, tā nav man dzimtā valoda, jā, bet fonetiski tā kā skan, jā, tad, tad tas man likās kaut kas fantastiski labs. Nu, es sapratu, ka katedrāli pateica, ka to latviski var darīt. Nu, iedomājies, vietnieku vārds šī, ja, skan pilnīgi vienādi. Šī, angliski un latviski šī. Un, ja tu saliktu, piemēram, kaut kādu tādu, vai šī krāj, ja? Sapratu? Īstenībā, jā. Nu, un, un, ja es tā, tā to pasaku, un tad katedrāli es dzirdēju šos, šī vecā, un es sapratu, pa ko iet runa, es no, no sākuma domāju, tas ir kā parasti angliski, viss normāli mūzika skan taču angļu valodā. Nē, latviski. Tas man bija šoks. Un, un, un tieši tāpēc es sapratu, ka jādzied ir latviski, un esam, tā ir unikāla iespējas kaut kā tā. Bet tā latviešu valoda nav tā, ka viņa klūp un krīt dziesmā, viņa var izdziedāt tīri labi. Perfekt. Nav nevainas. Tikai vajag pareizi meldiņu klāt. Nu, nu, vai garumzīmes klāt. Nu, viss vis ritmi nāk no Āfrikas, mēs zinām, džesa, viss tas, nu, sohili, akuna, matata, neviena garumzīme, viss ir ritmā, ja? Pamēģina pūt vējiņu, tādā ritmā nesanāks, ja? Kā tu saki, kā tu pūti, tā viņš aiziet, tas bildiņš. Bet latviešiem tas ir baigi saprotams.
tas viss der. Vai mēs varam dabūt to katedrālu tagad paklausīties, mēs sākam viņu runāt? Jā, to gabaliņu. Tas būtu tā kāds uzskatāms piemērs īstā brīdī. Nu jā. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Ekstravagantais pērkona vokālists Raimonds Bartaševičs. Man, nu, Raimonds, šis pilnīgi bija piemērs tā kā kulaks uz acu par to, ko tu teici, ka latviski var izdiedāt tā, ka viss ir vietā pareizi, var saprast un izklausās tu tā kā. Tu dabūji šodien šoku, ja? Jā, es biju šokā. Bet es dabūju šito šoku 68. gadā. Es savā zemeņa laukā Melužos es jau dzīvoju. Asaru grīdiņa nav tālu un atbalsts skan pie jūras baigi labi. Sēžu zemeņa laukā un dzirdu skan help, nic un bādi, visi Beatles skan, visi kārtībā. Un skan šitie. Un tā ir katedrāli. Un es vēl skolā skolnieks, un tad es gāju uz tām, viņi spēlē dejas, vienkārši dejas. Un cik nu man bija tā, nā, mēs par sētu lecām tur kaut kā tikā. Kad vien viņi spēlējas nepārtraukt, tur bija tajā grīdiņā, un tā bija pilnīgi skaifs, tur Einārs Raibais bungoja, šī Šimkus dziesma, ja, Šmīdbergs, Šimkus, visi, absolūti ģeniāli cilvēki, ja. Viņi pārtrauca spēlēt tieši tāpēc, ka viņi pateica pietiek, ja, ka sākās viss tās komercijas un tās žmurs. Produktu lietas. Jā, tu dzirdi, kas pa mūziku. Mūzika tīrā veidā tā ir. Tas ir tas, ko visi hipi ienes, to absolūto gara brīvību, ja. Un šeit mēs dzirdām ārkārtīgi lielu profesionalitāti muzikālā izpausmē. Tie nav, nu tie ir riktīgi muziķi, ja, un tu nav ne smakas no kaut kā, ko mēs zinām, estrādi, nekā tam līdzīgi. Nu, un tas bija tas blieziens, ja, un man tā nagi aizniedzēja, kad vajag spēlēt, un es jau nebiju viens, man bija brālis, bija sejāniem, bija četri brāļi jau. Viņi gan pamazām izauga, kamēr visi spēlējās menojotā tā tālāk, bet mēs bijām divatā. Un tas ir 68. Gads, un Parīzē dumpis ir noticis, un es aizbraucu uz Somiju, kā labs teicamnieks vai skolnieks, un es ieraudzīju smaržas kaut kādas, kā pasaules smaržos savādāk, atkal pa skaņām, jā, es no, Tallinā uzkāpu sprāmi, un parādījās pilnīgi citas skaņu paleti, citas, tās skaņas ir citas, nevis tikai marši stulbie kaut kādi, jā, un nu, kaut kādas nu, dzērāja dziesmas, ko mēs pie galda tur kādreiz aurojam. Tad, lūk, tur pilnīgi cita muzikālā vide, ja, un es atbraucu no turienes, teicu, nē, cilvēki dzīvo savādāk īstenībā, ja, un tas ir tas, ko es par āģiņu dzirdu, tad, to es arī redzu dabā, kā tie cilvēki izskatās, kā viņi uzvedās, viņiem acis spīd, viņi smaida, viņi nav pelēki, viņi nav dusmīgi galu galā, ja. Un pa jauniešiem vispār nerunāsim, ja, tie tur gari mati un visas tās bītlenes, ja. Un mani bītleni un Sejāni jūras atbrauc no jūras, viņš uz kuģa spēlē kaut kādā, viņam arī bītleni. Nu, tad pamats mums ir, drēbes ir, gari mati. Forma ir, forma ir. Garus matus var atlaist. Nu, un tad 68. Gada novembrī, 4. Datumā, grupa ir gatava. Inspirējoties no visu augšminētā, tā ir man pirmā grupa, kas zinām kā menaits.
Tad dažas dienas pirms dzimšanas dienas viņa tā kā noformējās pirms tavas dzimšanas dienas. Es savu dzimšanu dienu nekā nevēl nesaistu ne ar ko. Man ar to nav nekāda sakara. Es domāju, ka tev tāpēc ir viegli atcerēties to datumu, tāpēc es domāju. Nē, man tās dzimšanas dienas vispār gājušas tā pilnīgi. Man tas datums ir viegli atcerēties, tāpēc, ka ir vērts atcerēties to datumu, neko citu. Jā. Tas pirmais koncerts kaut kādā klubiņā ir, nezinu, mirdzes ielā asaros, jā. Mēs paši uztaisījām ģitāras, salikām smuki strīpām, tāds tikko smaržo pēc lakas. Eleganti, lai smuki, un, protams, pirmais uznāciens, kāds paklupa aiz vada, ģitāra krīt, grifs nolost, nospēlējām uz divām ģitārām, pirmo. Nu, ar nekas. Nekas. Rūtības jau tikai norola, nekāda vaina. Nu, jā. Bet, piemēram, tajā 60 gadu beigās visi tie nosakumi katedrā, mēnumēķis, tas izklausās diezgan prestvalstis. Kā tu varētu dabūt cauri? Nu, tieši tāpēc arī tie nosaukumi tādi bija, jo viņas jau nerakstīja, afiši jau nebija, nekur jau internetā nebija rakstīts. No mutes mutē, kas spēlē katedrāli, ja? Protams, ka tad, bez Mārītes ar neviens nezināja, ka Imantam tāda grupa ir. To mēs tagad zinām, vēsturnieki izpētījuši, bet to laik tā, tikai teica Imanta grupa, vai tur bez Mārītes. No, ir tāda un tāda katedrāli, ja, vai tur naturālais produkts vai prezident boys, ja, nekur taču nerakstīja. Katedrālē uz bungām bija rakstīts Einārs Raibais, ja. Viņš varēja rakstīt, viņš bija Tauliņa džēza festivāla laureāts, viņš varēja rakstīt savu vārdu uz bungām, jo pretējā gadiem to nedrīkstēja, jo tur vajadzēja kaut kāds grādus, lai to varētu atļauties. Nu, tā kā mēs rakstījām, un tie nosaukumi, tas menojums bija šausmīgi kompromiss nosaukums, jo demagogs tas bijis no sākta galva. Pa tiem garajiem matiem, kā var attaisnot? Romantiski, kaut kādi dejas, kaut kādi trīs musketieri, jā, Luijs 14, galms, menojts, gari mati, lūdzu, romantika. Uz to tā kā varēja, tas bija tā, ka attaisnojums arī tajos laikos. Nu labi, tā, es drusku tā pievalkot faktus aiz matiem, kaut ko vienmēr var izdāvāt. Jā. Nē, pamatā man patīk tas trīsdaļīgais vieglais. Tas arī bija saistīts ar to klasisko mūziku, jo mēs gājām to pareizo mūzikas ceļu pa priekšu. Notis, tad ābece un komponēšana pēc tam. Bet šobrīd jau daži tā kā mēģina komponēt, mēs pat nezinot sevišķi notis un kaut kā uz priekšu tiek. Ko tu teiki par tādu variantu? Neko es neteikšu par tādu variantu. Klausamies nākamo dziesmu. Up the rice in the church where a wedding has been. Lives in a dream, waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people. Where do they all come from? All the lonely people. Where do they all belong? Mackenzie, writing the words of a sermon that no one will hear. No one comes near, look at him working, darning his socks in the night when there's nobody there. What does he care? All the lonely people, where do they all come from? All the lonely people, where do they all belong? Piekdien 18. Sestdien 11.
otrdien 6:00, Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Ekstravagantais pērkona vokālists Raimonds Bartaševičs. Nu, ja kāds cits cilvēks, kurš atnāk uz redzījumu, tā kā nu arī pasaka, ka vajadzētu kaut ko no Beatliem, tad man nav tāda sajūta, ka tur būs kādi argumenti, bet tu jau argumentēji tā kā pirms tam, kas tas bija pa laiku, ko tie cilvēki tur darīja, ne? Nu jā, es pirms tam un pēc tam, jo mans arguments ir, ka tie ir Beatli. Tas ir viss stiprākais. Bet, ja piemēram, nu es nezinu, ja nolikt līdzīgā situācijā, piemēram, Beatles vai Menuets būtu dzirdams plašāk, viņš varētu konkurēt ar Beatlim, bet tas nu ir dažādas lietas. Es pateikšu tā diezgan dusmīgi, ka mūzika ir tā joma, kur nav kontesta. Tas nav sports. Salīdzināšana vispār nav vietā, jā. Tātad ir nekāda sacensība, nekāds konkurss vai kaut kas tam līdzīgs neeksistē. Es vēlreiz uzsveru, mūzika ir akts, ko komponists saņem no Dieva. Izpildītājs, cik no viņš apdāvināts ir, sniedz to klausītājam. Klausītājs saņem to no izpildītāja. Un līdz ar to viss ir beidzies. Vairāk nekā nav. Būtībā, ja tam izpildītājam ir klausītājs vai komponistam ir izpildītājs, un Dievam ir tas komponists, tad viss ir cikls noslēdzies. Viss ir noticis, jā. Viss ir kārtībā. Jā. Izmēram nav nozīmes. Viss ir priecīgi, visiem viss ko darīt. Jā. Man vienmēr ir šķits, ka tu esi tāds muzikants aristokrāts, kurš dzied tāpēc, ka viņam garš dziedāt patīk, nevis tāpēc, ka tev būtu maizīt jāpelnīt. Daudziem muzikantiem izvēlēt skatūs jūt, ka viņam vienkārši anāk šiem maizīt pelnīt. Man ir aizdoms, ka tu pelni citur kaut kur maizīt. Jā, es pelnu ne tikai maizīt, arī sviestiņu. Arī sviestiņu. Man ir tā labā situācija, ka jā, tā man nav spiesta lieta, tā man tiešām brīva lieta. Es varu roku uz sirds uzlikt, es neesmu nodziedājis nevienu dziesmu, kas man nepatiktu. Nu, izņēmumi vienmēr ir, bet tas tik apstiprina pašu patiesību. Tātad, es dziedu tikai to, kas man patīk. Nu, dziedu, kā es māku, tā es dziedu, bet tu prasīji par tiem komponistiem. Latvijā man ir tikai tie komponisti, kam uzvārds sākās uz burta K. Tātad pats iedomājies, ka komponisti Kalniņš Kulakovs. Nu jā, pamēc. Tie ir mani komponisti, tāpēc, ka viņi komponē dzeju. Viņi apgaro poēziju, dzeju. Viņiem ir garumzīmes galu galā. Un intonācijas. Un intonācijas. Tieši tā, un to es varu es nevaru nodziedāt to, ko es nesaprotu, atvaino, jā. Tāpēc es nevaru svešvalodās dziedāt. Es esmu mēģinājis nesanāk. Nu, citiem ir problēmas izrunāt, nu mīlīt, par tādām tehniskām lietām vispār nedrīkst runāt, ir mūzikā, atvaino. Tātad tikai latviski, tikai to, ko es saprotu. Daudzas lietas es saprotu dažādi. Ja, piemēram, pirms 20-30 gadiem es vienu kaut kādu imantu dziesmu sapratu tā kā jauns cilvēks, tagad es viņu saprotu tā kā pieredzējis cilvēks. Bet arī toreiz es sapratu. Nu, pa savam, bet es sapratu. Un ja es nesapratu, nu, kā te es klausītājiem pateikšu, ja, ka es stāvu starp autoru un kā es viņam pateikšu, ja es pats nevēlu neģēdzu. Nu, kā te es viņam iestāstīšu, ko es gribu pateikt, nu, tad es neko negribu pateikt. Tad ir tas, ko tu saki, cilvēks mokās, nu, tas rublis viņam ir jāpelni, ja? Nu, viņš citu neko, diemžēl, nemāk, par nelaimi nemāk, jo vīrietim jāmāk ir viss, es uzskatu, ja, un pirmkārt ar rokām jāstrādā. Un tie baltrocīši, nē. Klausies, tu ļoti labi tēmu sāka, vīrietim tomēr viss ir jāmāk. Nu, šais laikos tomēr jau katrs to televizoru antenas grozītā izsauc mājām, basēni tīrīt izsauc mājām pats. Nu, tā, tas vairs nav. Tāpat kā mājas muzicēšana arī mājas dari pats, inventārs arī laikam iet mazumā šobrīd, ne? Nu, tad jau ir nepareizi. Un tāpēc, ja mēs kreņķējamies, kad dzīve nav tāda, ka mēs viss darām nepareizi un brīnamies, kāpēc tad nu neiet, ne? Tās dāvanas nebirst no tā gaisa, ja? Mēs darām visu nepareizi, visu darām aģikārni, ja? Nu, tad mēs nosēžam visu dienu te krēslos mīkstos, tad mīkstajā mašīnā, tad nosvīstam trenežiera zālē, tā vietā varētu kājām aiziet kaut kur, nezinu, kaut ko paskriet vai kaut ko tā. Vai tu šobrīd, es pamanīju, man liekas tāda lieta, ka cilvēki
izcerš, kam rocība atļauj, sāka paši visu kaut ko tur audzēt, kaut kādas ābols, kaut kādas dārzeņas, ko nu kurš, un tā kā tādu savu saimniecību sāka ēst jau kaut kādu savu to pārtiku, nevis pirkt veikalās tavā paziņa lokā. Nu, no, īstenībā šī tendence bijusi visu laiku. Tu varbūt, ne, no omi dārzā iet, jā. Nē, arī tie rocīgie cilvēki, jo tas ir tas cilvēki vienkārši saprot, kuras lietas ir riktīgi labas. Un ja tu redzi, ka no tās sēklas izšķiļās tas zaļais, jā, un kad tas auglis tur gatavojās, tā jau ir tā, ko pa nav, tu nenopirks, ja tu pats to neizdari, tavu sviedru lāsu neielē. Tas no sākta gāli ir bijis. Patiesi bagāti cilvēki, pasties, kā nu, man ir nācies dzīvē satikt kaut kāds nu, ārkārtīgs miljonārs, jā, kas paši dara visu, un pats nomazgā šķīvais sevis un savāc visu, un vēl kaut ko izdara un rokām strādā. Ne jau tā nauda nosaka, drīzāk tā lepnība, vai tu man pienesi, tu man atnesi, ja, tur atnesi šo, atnesi to, ja, tā zīmēšanās, tā plātīšanās, tā nevajadzīgā, ja, nu tas man liekas ir stulbi, nu, kad tiešām tu sēdi un tu nevar pacelt savu divanu, tev jāsauc, lai tev kāds kaut ko pienesi, ja, nu, tas ir vīrietis, ja, nu, āksts. Ko tu pats ar rokām es labāk māk darīt? Pa ko tev prieks? Un tev man šos viņu patīk uztaisīt, un es esmu galdnieks un augstākās kategorijas iekas. Saprot, ka tur ir viena burvīga lieta. Pat mūzikā tā nav. Tur ir diezgan ātri redzams rezultāts. Teiksim, lai tas plūmi nesta augļus, tur vajag 5-10 gadus, jā, lai māju kaut kādu arhitektūru uzbūvēt, varbūt arī nu, laiks. Bet tādā sīkā lietiņā, kā kaut kāda mēbele, tu var sākt no rīta sazāģēt dēli, kaut kā pa dienu viņu uztaisīt un vakarā jau salikt kopā. Un tu redzi, jā. Un tu esi piekusis, tev ir tulznas rokās un viss. Un tev nauda nesamaksā, bet tu redzi to lietu un tev ir totāls prieks par to. Īstenībā tik vienkārši prieks un tu labi guli un tev nekādu... Un citi vēl pasaka, jā, smuki, nu ko tu vajag? Vairāk neko nevajag. You better not do it, yeah!
try some more. I said I gotta put my arms around you. I said I got to hold my man. I said I gotta make you understand. Why, babe? I said I gotta bring you around to the inside of me. I said try, yeah, try. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Ekstravagantais pērkona vokālists Raimonds Bartaševičs. Klausoties Janis Joplin, nāca prātā tas, ka ir viens tas diezgan jaudīgu muzikantu pulks, kuri tālāk pa 27 neizvelk. Jā, tā saucamais klubiņš. Tur, man liekas, ir liela likumsakarība tanī lietā. Tie, nu kas deg, jā, tā kā Morrisons vai Cobains vai kas. Vajadzīgi ir, saprot, tāda traģika vai katastrofa vai viņa tā ir tāda iznīcinoša lieta. Un tas tā kā balts un melns, kā labais, un es neteiktu sliktais, nu, dabā vispār nav ne laba, ne slikta, tā kā ir tā un ir šitā, ja, tā kā es teicu, ir kaut kādi, nu, bītuli, mākoņos, balti eņģeļi, ja, un pretī, es speciāli gribēju, lai Janis Joplin, kā tā enerģētika, kā šī enerģētika, kas ir savādāka, un jaunībai viņi bija ārkārtīgi vajadzīgi īstenībā, un tas ir, tas ir tās asinis, kas šķīda tanī, ko tu teici, tai rock'n'roll, tai apvērsumā. Tās ir tās asinis, un kas par asinīm ir samaksāts, tas ir godīgi nopirkts, jā, un tā ka viņi lika uz savu altāru, savas dzīvības, jā. Nu, varbūt viņiem tur palīdzēja LSD un visādas priecīgas lietas, jā, pieņem, ka palīdzēja viņus nomocīt. Bet ne tik daudz, jo viņi neko nenožēloja, ne viens, ne otrs, ne trešais. Tā ir viņu dzīve, tas ir viņu rock'n'rolls, nu, tā sāpe. Var apbrīnot, apskaust nē, bet galvu nolikt priekšā, jā, jo viņi izdarīja savu viņi bruģēja to ceļu, ko tagad varbūt, žēl, ka daudz aizmirst tādas spožas personības. Es neaizmirstu šādas. Bet ja tad cilvēki tajā brīdī bija izdarījuši, nu, viņi tāpēc, ka mēs viņus atceramies, viņi bija kaut kādā savā jaudas pīķī, un varbūt, ka tā dzīve tālāk būtu tikai remdenāk, un nu, viņi arī viss bija savu misiju izpildījuši, un tur viņi arī aizgāja. Nu, tā laikam tev taisnība, jo jeb arī Dievs viņus ļoti mīlēja. Paņem ātrāk. Tieši tā. Normāli pasažieri. Jā, bet, nu, pērkons būvēm joprojām visi uz strīpas un joprojām muzicēdaši. Mēs neesam padarījuši līdz galam savu spridzināšanu. Vēl ļaunais ir daudz šeit, mums. Kā tas zini, pērkons joda spērēs, kamēr tie jodi būs šeit, mēs spersim. Es arī pagājuši, kad biju Talsos, laikam, jā, Talsos bija koncerts. Un sēdēja tāds vīrs, gadi 50, tāds bēdīgs, tāds, nu, varbūt traktorists, varbūt kaut kāds šofers Talsos. Savu telefonu, viens pats kaut ko spaidīja pogas, un tāds ļoti bēdīgs klausījās to koncertu. Es padomēju, nu, laikam viņš ir jaunībā, nu, teik, bijis. Ļoti interesēts visā tā lietā, viņam tiešām viņš pārdzīvo, viņš atnāca saklaus koncertu bez ļoti ilga pārtraukuma. Un pat bez draugiem, bez kādas dāmas bija uzdejošanas. Viņš sēdēja un klausījās visu to koncertu. Un tam man bija tā mazliet tā, ka nespūs tā kā skumi, ka tā kā laiks pagājis un neko vīrs tāds bēdīgs. Nospūs, ka liekas,
forši, grupa joprojām turās, joprojām vīrs grib atnākt uz koncertu, joprojām viņš taisa dziesmās kaut ko saklaus priekš sevis. Un kas tas bija pa koncertu talsos? Nu kā pērkona koncerts. Ak tā? Ne jau vienkārši, es tāpēc tev stāstu, jā. À. Nu jā, nu laikam. Kā tu jūti, tā auditorija noveca vai nāk jauna kaut kāda kārta jau klausīties? Protams, ka noveca. Tād, kā šis aprakstīties vīrs, tāda ir daudz. Tāda ir daudz. Jā. Kas to zina? Par to koncertu apmeklēšanu es varu no savas pieredzes pateikt, ka nu, ja akurāt man negribās, tad es pieceļos un aizēju. Jā. Man, es skaitu, man nekas nav obligāti. Par to, protams, ka viss ir noveco, viss mainās, uz vietas nekas nepaliek. Man priecē tas, ka jauni cilvēki zina mūsu dziesmas, zina vārdus un dzied līdzi, un daži pat ir pārsteigti par to mūsu spēlēšanas manieri, varbūt arī drusciņi priekš viņiem neparastu kaut kādu scenogrāfisku paskatu. Nu, mums tādu stiliņu mēs piekopjam, nu, neko darīt, tādu mēs esam. Bet pērkons arī bija, laikam, vieno pirmie, kas kaut ko tiešām spridzinājusi skatos, taisīja kaut kādas dūmas, liesmas, un laikam, arī pirmie, kas tās tas bundziņas izmantoja. Ne, tās bundziņas daudz, bet, ja tu saki, vieni no tev pasaka, kas bija tad otri, kas spridzināja, kas tev nav Tu zini, tieši, laikam, līdz kaut kādam 80, kuram varbūt, ka vienīgi, jā, es tiešām saku vēl kādu, jā, tad es, nu, laikam, neprecīzi teicot. Nu, jā, nu, jā, tā arī bija, jo mums vajadzēja spridzināt, jo tad Melgava dzēja, ja, un viss tas, kas nāca līdzi, mums vajadzēja arī to faktūru, ne tikai to, mums to ārišķību vajadzēja, mums viņu vajadzēja, un galvenais, ka tautai viņu vajadzēja to ārišķību, nu nevarēja stāvēt laka kurpēs miera stājā, ja, un dziedāt kaut ko tur ļoti sakarīgu, ja, vajadzēja bļaut nejēgā un lēkāt un sprākt un dūmi un dārdoņa, un to vajadzēja. Bet kā jūs visi esat izkūlušies no tā paša rock'n'roll no visiem, labi, Krievu laikos varbūt nekāds LSD gluži prokai nebija, bet nu vienalga visiem šņabjiem un pīpēšanām visi joprojām uz strīpes un darbojās. Tā ir laikā, tev pa buņčām tā kā rums nebija tā, ka visi veģetārieši un nedzēr šņem. Jā, jā, dzēri gan. Nu, muzikanti nu ne ar ko neašķirās no citiem cilvēkiem īstenībā, ne ar ko. Vienkārši ir jādzīvo, un šī ir smaga tēma, man arī ģimenē ir smagi par to, tāpēc, ka man brāli žēl ļoti, ja, un vienkārši pašam ar to jācīnās un jātiek galā. Muzikanti vidū, jā, ļoti, cevišķi manas paudzes cilvēki ir šausmas, ka atceries strīpā viens vai otru, ja, forši muzikanti vispār. Leģendāras personības. Tāds ir liktenis. Nu, arī to varētu nosaukt par garozu. Tie nervi ir pliki, viņas kaut kā cilvēki mēģina aizlāpīt. Jā. Tad cilvēki ļoti slikti situēti tieši naudas ziņā un tā bezcerība. Un Latvijā pats zina, kāds ir tas muzikas tirgus, nopelnīt neko nevar absolūti. Jā. Ja tu neesi baigais konjunktūras džeks un nemāki to lietu taisīt, kā to taisi viens otrs, tad tie latviešu muzikanti iet bojā vienkārši. Un aiz bezcerības, aiz izmis, un viņi vienkārši cer. Nu tā es to redzu, jā, bet vēlreiz saku, tās ir cilvēciskas, tā teikt, jūtu problēmas, jā, un ja cilvēks vēl mīlestībā, viņam neveicās. Īstenībā arī tauta mazliet pieraksta šo romantiku ar mīnus zīmi muzikantiem, aktieriem, jā, sevišķi publiskiem ļaudīm, jā. Nu, arī viņus vairāk redz, ja viņiem tur glāžainas acis, vai viņš kaut kur pavīt kādā ekrānā, viņi jau redz, jā, un miljoni cilvēki aiziet garām piedzērušies un vēl pie stūras apsēžas, to neredz, jā. Tā kā, nu, tāda ir apmēram man tā. Es arī ietamies, ka tu teici par to, ka dziedāji to Imanta Kalniņa dziesmu, tev jaunībā bija viena attieksme, tagad cita attieksme. Man šķiet, nu, es nekad neesmu gājis tavu skatos, nekad neesmu dziedājis, bet noteikti tu arī šobrīd uzējot uz skatos un koncertos šogad vai pagājušajā gadā, noteikti bija jāformulē sev kaut kāda cita attieksme, kā attieksme 80. Gadu vidū izējot skatos. Nē,
Nē. Aha, man, nu redz. Man nekas nav jāformulē. Man, es neko nemācos, es nemēģinu, ja? Man ir slavens teiciens, ko Kulakovs citē. Mēģinājums ietver sevi iespēju neizdoties. Tā kā mīlestība. Mēģini mīlēt, ja? Vai nu tu mīli, vai tu nemīli, vai tu dzied, vai tu nedzied. Nav ko mēģināt, jādzied. Un es atgriežos pie tā, ka man tie teksti, es jau sākumā sliktu neņemu, ja? Es esmu atsiedis atpakaļ, Juris to zina, viņš atnes man dziesmu, saka, nē, šo es nedziedāšu. Nu, vai viņš iedod kādam citam, vai vienkārši viņš ļoti augstsirdīgi viņu iesviež papīru grozām. Ja. Tu mēs pat nezinām, ko tu esi no Juras akomponētā norakstījis. Es zinu, bet es neteikšu. Nu, nevajag ar? Neteikšu, jā. Ja jums abiem patīk, tad sanāk labi. Mēs esam tik bagāti un tik dāsni, ka mēs varam atļauties šedevru slidināt papīru grozām. Jā, uztaisīt kāpēc vēl tādā. Tas ir šik, īstenībā. O, tas ir šik. Tas ir nevis dziedāt to, ko tu negribi, ja? Bet lidināt šedevras papīru grozā. Par to, redz, nav jādomā. Viņš atnāk pie tevis, piemēram, tu sāc dziedāt ar vienu izteiksmi, tu ieraugi kaut kur skatītāji rindās kaut kādu acu pāri, un tev viss sagriežās, nostrādā kaut kāds klikšķis, sākās kaut kādu magnētismi un fluīdi, un pats zini, ka tas ir tās te enerģijas apmaiņas, ja? Viss nomaina. Tas ir tas, kāpēc es saku, mūzika pastāv priekš manis tikai dzīvā, kontakta veidā, kā akts un nekādi ieraksti, nekādas atkārtošanas, nekā tam līdzīgi. Mūzika, tā ir tā māksla, kam galvenais ir laika sprīdis. Pāri arhitektūra stāv 1000 gadi un stāvēs, un gleznes var reproducēt un tiražēt. Lūdzu, taisiet kopijas, cik uziet, ja? Un kariniet visās vietās. Mūzika nevar karināt visās vietās, jo viņai ir sākums un beigas, un viss un laiks ir aizgājis, un mūzika ir palikusi, ja? Un viss viņas nav vairāk. Es dzirdēju Zāberu dziedam operā, maziņš būdams. Īsto Zāberu vecos jā, laikos? Jā, jā, es dzirdēju, man to pietiek, tu neticēsi, man to pietiek. Un šito te katedrālu avotu es neesmu dzirdējis 33 gadus. Es tieši tāpat kā tu, jo to ieraksts slēpj, puiši viņi taisa priekš filmas, ja, un filma nav iznākusi, mēs nedrīkstam atskaņot, tāpēc mazu gabaliņu vienkārši kā garšai pagaršot ogu, ja, nu pagaršoja, ja, nu to feelingu dabūt, saproti, un pietiek ar to vienu reizi, un tas, kas ir neglābjami zudis, tas ir totāli vērtīgs. Nu, nedzirdēšu es Šeļāpinu mūžā, ja to plati neklausīšos, man nevajag. To Zāberu es dzirdēju, ja, paldies Dievam, es viņu dzirdēju, ja? Un man cits, kad jums būs jaunas dziesmas? Nu, kad Zāberam būs jaunas dziesmas, ja? Abec ir uzrakstīti burti 32, vairāk burtu nebūs, mīļie cilvēki, burti ir beigušies, ja? Tagad jāsāk lasīt vai rakstīt, ja? Tā es domāju aptuveni. Klau, bet nu, ja tev ir tik tādi drastiski attieksmi pašam pret to mūziku, ka kas ir, tas ir, kas skan, tas skan, un pārējais ne. Kā tu pats baudi mūziku? Tu ej uz tiem koncertiem, spēlē pats, kā tu dari? Priekš manis ir tā. Man mūzika skan. Un viņa skan, bet es neklausos. Es arī īpaši nekad arī neklausos viņu. Bet es kaut kad, kaut kur, es šo to sadzirdu. Vienkārši dabiski es viņu sadzirdu. Un sadzirdu es tikai to, kas man ir interesanti. Es to interesanto varu atrast ļoti daudzos veidos, arī ierakstos un visādās vietās. Speciāli es neklausos, man ir kaut kā tāds... Man daudzi prasīšu, mīļākā dziesma, mīļākā grupa, kas tev patīk, ja? Tad tikpat labi, tu pa gastronomiju varētu prasīt. Mīļāko kartu pračķirni nosaukt. Jā. Nu, tas ir... Es vēlreiz saku, tās ir skaņu vibrācijas, un ja es nevaru pieskaņot savu dvēseles stāvokli kaut kādām noteiktām tām skaņu vibrācijām, tad es sevi laužu. Es nevaru, piemēram, šobrīd iet klausīties kaut kādu, es pat nevaru gatavoties klausīties kaut kādu noteiktu muzīku, ja? Es nezinu, kā es pēc 10 minūtēm jutīšos, vai es spēšu, ja? Es aiziešu uz kaut kādu, iztērēšu milzu naudu, aiziešu uz kaut kādu, piemēram, simfonisku priekšnesumu, bet man prāts būs citur, es vienkārši izsvedīšu naudu, ja? Man vajag to, nu, to brīnumu. Es vienmēr sagaidu no muzikas brīnumu.
Un vienalga, kā viņi atskan. Ja? Tad tu mūziku sastapies nejauši. Tu eji izdzirdi, bez mūsu koncertu, eji iekšā, ja? Bet tu negatavojies iebrīd. Nu, ja var ieiet, jā. Biežāk jau nevar. Nu, tā es paklausos ārdurvis. Es varēju stingu klausīties mierīgi priežu mežā. Man nebija jāpērk biļeti, ja? Man viņš nav jāredz. Man nav jāsēž pirmajā rindā ar ordenu skrūtīm, ja? Crowd is much too loud. Tell the mob who sing their song that they are fools and they are wrong. They are a curse. They should disperse. Your breath moaning at the crowd. Nothing can be done to stop the shouting. If every tongue was still, the noise would still continue. The rocks and stones themselves would start to sing. Hosanna, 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 Hosanna. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Ekstravagantais pērkona vokālists Raimonds Bartaševičs. Raimond, tu teici, esot galtnieks. Ko tu ikdienā to krēsliņu taisi, ko tu aprakstīji? Kādi ir tavi ikdienas darbi? Nē. Es uztaisīju karjeru, tā kā no karavīra pa ģenerāli. Es esmu virtuves arhitekts šobrīd, respektīvi es projektēju cilvēkiem vidi, un mans uzskats ir, ka nevar iemācīties projektēt, nemākot būvēt, ja, jeb dizainers nevar izdomāt lietu, ja viņš nevar viņu izgatavot. Un tas atgriežoties pie tām amata prasmēm un ko es ļoti cienu, vienkārši cilvēks prot savu darbu, da jebko, ko viņš taisa, ka viņš prot to darbu. Nu, tur ir karjeras izaugsme, ja, es strādāju ar rokām, kamēr es varēju, un pēc tam es sapratu, ka es esmu daudz ko iemācījies, ja, un citi to mašīnas uztaisīs ātrāk, un citas fabrikas, un lielas industrijas, to man pietiek izdomāt, ja. Jā, es strādāju 20, ne? 18 gadi šī nozarē, un ar rokām vairs ne. Tā, nu, tādā izpratnē, ne. Un jā, un man patīk, un es studēju jaunībā arhitektūru, bet man nepatika tās sēdēt kaut kādā birojā un zīmēt kaut kādas tur tipfeida mājas. Man, ja būvētu baznīcas, tad pīlis, nu, krievu laikā, nu, kādas pīlis aizmirst, ja, miskasts varēja projektēt trolejbus pieturā, ja, nu, lūk, bet, nu, tas sapnis palika, tāds viņš savādāk realizēja, un arī tīri tā, pa mākoņiem, ne, bet, nu, virtuvi ikdienas lieta man
man patīk ēst garšīgi, jā. Gan presē izskanēja, ka es mazēdu, bet toties garšīgi. Neizskatās, ka tu ēst baigi daudz, toties gan slaikas. Neizskatās, nu, bet tas ir labi. Tas ir labi. Tātad man patīk ēst, man patīk gatavot, man patīk smukas lietas, man patīk. Un man patīk cilvēkiem iedot to, ko viņi paši neprot. Viņi nezina vienkārši, viņi maldās, viņi domā, ka tā būs smuki, bet tā ir nederīgi. Un viņi saka, man nāks dūmi, man tur... Es saku, nu tad paņemiet pareizu eļļu, paņemiet pareizu temperatūru. Pareizu pannu. Pareizu pannu, un iemācīties gatavot, un dūmi nenāks, un viss būs garšīgi, un viss būs priecīgi. Nu, īstenībā palīdzēt cilvēkiem, kas maldās trijās priedēs, jā. Un mani pieredzes to var izdarīt. Bet kāpēc tā ir, ka cilvēkiem, kuriem, kas saka, Dieviņš ir devis kaut kādu vienu talantu, piemēram, dziedāt, mužīgi tika piemests klāt, kā saka, bonusā vēl viens vai divas kaut kādas spējas zīmēt vai vēl kaut ko darīt? Es tev nepiekrītu. Tā nav. Tā nav. Es tā, kaut kā daudz tādu, kas māk kaut ko, un tu māk arī vēl kaut ko. Nē, es domāju, ka vienkārši cilvēks, kas māk, viņš vienkārši māk, ja? Un tikpat labi var teikt, kas māk tamborēt, arī adīt māk, ja? Tas ir līdzīgi. Ja? Atmēr, tā ir tikai tāda prāta spēja apgūt, iemācīties un izpildīt, ja? Nu, labs dārznieks, piemēram, tur arī var šķirot, ka viņš var audzēt tur dārzeņus, viņš var augļus, viņš var puķis audzēt. Tas ir diametrāli pretējas lietas īstenībā. Rezultātā. Jā, rezultātā. Vai botānika, vai biologa, vai zivīs, vai putnos, vai vulkānos, ja? Kāpēc redz jau tikai to muzikantu to, vai tur gleznotājs pēkšņi sonetes raksta, ja? Drīzāk jocīgi būtu, kā atomfiziķis raksta dzēju, ja? Bet jebkurš cilvēks, kas domā, ja? Tad viņš domā, vai viņš izpaužās tur savādāk, vai vienkārši varbūt interesants sarunu biedrs, ja? Tev taču ir gadījies, ka tu nosēdies, tu prātā neienāk, kas tas pa cilvēku. Tu sāc runāt, tad jūti, ka tev ir interesanti viņu runāt, viņš tam stāst, ko faktiski varētu uzreiz publicēt, ja? Un viņš varbūt ir stāstnieks, ja? Viņš varbūt ļoti, ļoti labi stāst, ja? Pieši ar cilvēkiem šīs te spējas ir, un viņi kaut kā ir interesanti viens otram, bet tomēr cilvēks ir dzīves laikā varbūt mazliet mainās, vai vērtības mainās, viņa plāna, vektori mainās. Kā jūs tomēr te pērkonu kolektīvi esat palikuši visi tādām interesēm, ka joprojām varat sanākt kopā? Tas ir brīnums. Es pats brīnos, kā tas var būt, jo jā, tas ir brīnums. Mēs esam 30, nevar teikt, cik jau gadus kopā. Nebaid bērns. Nu jā. Es teikšu, kad Pērkonā mums ir ideāls ģimenes modelis. Ģimene arī ideāli noveco, rada bērnus, tad mazbērnus un vienā dienā nomirst. Tā ir ideāla ģimene, tāda, es pat neteiktu, ka draugu kopa, mēs esam banda tāda, jā, tāda kārtīga sekta banda, tāda slepenā organizācija. Kaut kas mūs ir sasējis tā, nu, totāli kopā, jā. Man ļoti patīk šis tavs apzīmējums banda, jo man vienmēr ir licies, ka būtu labi, ja cilvēki turētos kopā tā kā banda, tik nopietni. Un ja kļūdās, tad tik nopietni tiek arī nosodīti. Nu, īstenībā jā. Šis vārds šeit der. Jā. Kā tu šobrīd, kad, nu, varbūt tā tava banda ar tevi kopā jau ir lielāko daļu mūža, vai tu šobrīd ieraugi un saties tāds cilvēks, o, viņš arī derē tajā pulkā, vai o, ar to es kopā varētu kaut ko darīt, vai runāt? Šī sakarā man viens tāds stāsts ir tāds par to saties vienu cilvēku. Man dziedāšanas skolotāja bija Olga Koha Pumpura skolā. Un tā kā visi dziedāja kaut kādas ar pionieru tiesmas, viņa teica, ka korim, jauktais koris, mums jādzied Verdi. Skolā jādzied Verdi, kārtīgi Nabucco vergu koris, jā, visas lietas. Un es kaut kāds šitāds tetur stāvu kaut kur tenoros un maziņš. Un dzied lielie, nu, 11. klase, tur baigi, nu, tie pirksim totāli lielie, jā. Un vienkārši kaut kādi 2-3 mēģinājumi, mēs tur dziedam to zelta kokli, viss tas te notiek. Un kaut kur pāris dienas pēc tam es eju uz kīno, kaut kāds 20 kapeiks, dienas seans, tur ir divsērija filma, krustneši, man nepietiek naudas. Un kaut kādi huļigāni tur
nu, atņem naudu, kapeikas, jā, tur pazemo tādā ziņā, kad tur krati un naudiņu. Parastās bērnības traģēdijas. Jā, jā, jā. Un nāk lielais tāds, viens lielais, nu, ko es tā divreiz, trīsreiz korī redzēju, man no viņa vienmēr bājos, nu, zin kā skolā lielie, jā. Viņš pienāk tiem, saka, ko tu mūsējos aiztiec tiem. Es sapratu, ka es esmu mūse, kad tu esi dziedājis kopā, jau es tas sīkais perdelis, es jau esmu viņējais tagad jā. Tam lielajam, tam, o, jā. Un vot tā ir tā sajūta, saprot, ka tā dziedāšana tev tā sasina, pilnīgi liekas, nu, neiespējami, kā tu vari, nu, iet pie viņa, tā banda, ja, bet viņš uzskata, ja, ar to mazo viņš ir dziedājis, viņš redzēja, mēs dziedām kopā, vot tā dziedāšana, man liekas, letiņiem tas ir, ja tev karā jāiet, ja, tā labāk iet ar to, ko tu kopā esi dziedājis, nekā ar to, ko tu dzēris kopā. Būt stipri labāks nosacījums. Klau, mums saruna strauji iet beigām, bet es parasti visiem beigās uzdodu vienu to pašu jautājumu novēlējums latviešu tautai. Tieši tās pats kā visām citām tautām. Nekādas atšķirības. Vai jā, latviešu? Kā gribi? Jā, tāpēc, ka es nevaru tautai novēlēt. Es varu konkrēti tev novēlēt, konkrēti cilvēkam. Ja? Klausīties vairāk savā sirds balsīm. Tur viss ir. Ja aizmirst, vispār izslēgt to troksni, kas ir riņķī apkārt, un tajā klusumā ieklausīties tajā sirds balsī, tur ir visas atbildes. Ja? Cilvēks nevar neko radīt no jauna, jo viņš var tikai atrast to, kas ir apslēpts, un jāmeklē ar sevī nekur citur. Ārpus sevis neatradīs pilnīgi neko. Paldies tev par šo novēlējumu, lai tev izdodas, un varbūt, ka cilvēki, kas tagad stundu ir mūs klausījušies un dzirdējuši no tevis daudz stāstus, varu, ka viņi gribētu arī tevi un pērkons satikt. Jūs kaut kad būsiet, spēlēsiet? Jā, var satikt. Mūs 26. Jūlijā mēs būsim Jelgavā. Ah, tik drīz, jā. Drīz, jā. 2. Augustā Liepājā, Pūtvējiņos skaistajos. Un 22. Augustā tas ir Baltijas ceļa priekšvakarā. Īstenībā mēs sagaidīsim Baltijas ceļa jubileju. Ogrē, bet nevis Estrādē, bet pie Daugavas. Nu, ka brauks pa ceļu, pa labu roku būs skatu, turbūt 22. 22. Tā kā gribam visus draugus tur savākt kopā un uzspridzināt Jurim un Ievai pa godu. Nu, tās jubilejas, kā teikt. Daudz laimes dzimšanas dieniņā viņiem. Jā. Nākat, jā. Labi, paldies, ka atnāc un laimes veicās. Pasveicim pārējus. Paldies, čau.